Nu, Sveika, sveiciens tev! Valda! Jā, čau, čau! Jā, Sveiciens tev no Vācijas! Tu droši vien jā, tev joprojām no Anglijā. Anglijas sen neesam tikušās, vai ne? It kā jau visu laiku tā kā domājam, ka vajadzētu katru nedēļu, bet nesanāk. Nu, par ko vispār gribētu šodien parunāt? Nu, ir gada beigas tuvojās, vai ne? Daudzi darbi ir izdarīti un daudzi vēl jāpadara. Un es tiešām šogad visu gadu ļoti cītīgi sekoju līdzi, kas notiek ar Bitcoinu, jo viņš ir atgriezies pie maniem, ja? Un par lielu pārsteigumu es esmu atklājis, ka visas prognozes ir piepildījušās ar plus zīmi. Un Bitcoins dotā momentā ir 107,000 jau uzlēts dolāros. Ko tu par to visu domā? Nu, ko es par to domāju? Nu, ja kāds neticēja, tad es to tā kā jau prognozēju un zināju, jo es domāju, ka tu man piekritīsi, ka mums daudzi partneri, kas vēl 3, 4 gadus atpakaļ nāca mūsu, var teikt, projektos, ja vēl šaubījās, un visi teica tā, Valda, tu mūs nebaidi ar savu kriptu, ja, tad, nu, pateicoties, tomēr jāsaka tā, manai neatlaidībai laikam, un, protams, arī zināšanām, daudzi šobrīd izmanto šo te iespēju. Tas, ka bitkoins kāps vēl uz augšu, tas ir neizbēgami, jo faktiski, nu, kas ir bitkoins? Tā ir, var teikt, jauna tehnoloģija, ja tieši finanšu jomā, kur šobrīd neapšaubāmi attīstās un attīstīsies tālāk, ja tāpat kā kādreiz mums bija telefons, ar kuru griezām ripu, ja tad parādījās podziņas, mobīlie telefoni, šobrīd mums visiem ir kompjūters kabatā, ja, un tieši arī pateicoties šim te momentam, ja, kad nekas jau nestāv uz vietas, ja, kādreiz lidmašīnas arī bija savādāks nekā šodien. Un es domāju, ka tieši tas, kas pat labāk notiek tirgu, jo kripto tirgus tā ir vesela milzīga industrija, kāds vēl nav pamanījis, ja, jo daudzi baidās, ai. Es neko tur nesaprotu, bet nu, vienmēr jau kaut kad mēs speram šo te pirmo soli, lai atvērtu durvis. Jo aiz aizvērtām durvīm, protams, kad nevar zināt, kas tur iekšā notiek. Ja? Tā kā, nu, faktiski man šis gads ir bijis ļoti veiksmīgs, ja neskatoties uz visām negācijām, politiskajām un vēl visādām, ja. Es saku tā, nu, tur, kur mums ir domas, tur, kur mēs tērējam enerģiju, tas pie mums arī notiek. Ja? Tā kā nevajag šos te šausmu stāstus skatīties un informāciju, ja? Jo faktiski tā ir vēl viena sfēra, ja? Tā tad žurnālisti, politika, ja viņi ar to pelna naudu. Un būtībā ar cilvēkiem ļoti labi var šī jomā manipulēt, bet nu, katrs jau mēs izvēlamies to ceļu, pa kuru mēs gribam iet. Un tas, ka šobrīd ir tādas iespējas, kādas vēl līdz šim nav bijušas, jo pat tie, kas varbūt ir apdedzinājušies, kaut ko ir mēģinājuši sākt darīt un nav, nu, kā saka, saņēmuši gaidītos rezultātus, tad arī tie, kas piedāvā šo te informāciju un iespēju, ja, tad, nu, būtībā viņi jau arī nestāv uz vietas, viņi tāpat attīstās un, nu, galvenais ir atrast to pareizo nišu, ja, kas mums patīk. Un es teikšu tā, ka, nu, laikam mums ir noveicies, jo, nu, varbūt arī, kad ir bijusi pieredze, bet, nu, nevar jau visu laiku kārpīties kaut kur pagātnē, ir vienkārši jāiet uz priekšu, jātaisa tās durvis vaļā. Un tad jau arī viss notiek, ja, jo faktiski šie te piedāvājumi, kas reāli mums funkcionē, ja, ko mēs esam, nu, paldies Dievam, esam sadzirdējuši, jo ne jau vienmēr mēs sadzirdam, ja, jo tā ir tā lielākā problēma, ka mums atnāk informācija, mēs viņu vienkārši palaižam gar ausi, ja mēs viņu negribam saņemt, negribam uzklausīties, un negribam, protams, arī kaut ko mācīties, ja, jo tā ir izkāpšana no savas komforta zonas primāri, ja, bet es teikšu tā, ka, nu, es domāju, ka tu man piekritīsi, un tev arī droši vien ir šie te rezultāti jau, kas mums ir parādījušies, var teikt, īsā laikā,
un mums vienkārši ir noveicies, jo mēs šo Ah, informāciju gaidījām, ka pie mums viņa atnāks, un pie mums viņa arī ir atnākusi. Ja? Tā kā mums ir gan klubs, gan iespēja pelnīt, lai būtu ko klubā ielikt, ja? Jo viss jau notiek tad, kad notiek. Un es domāju, ka tie, kas mūs šodien klausās, skatās, varbūt sadzirdēs, kad, ja jūs klauvēsiet, jums noteikti arī šīs durvis tiks atvērtas. Tā kā tie, kas grib izmaiņas dzīvē, ja, un uzzināt varbūt kaut ko jaunu, iemācīties, nu, skatieties informāciju, ja, sekojiet mums līdzi. Es domāju, ka mēs nākošais gadu būsim drusciņ lielākas čaklītes, ja, jo patiesībā nav laika, ja, jo šie arī tie, nu, kā lai saka, ir jānobriest šim te dialogam, ja, jo faktiski jau katru dienu notiek darbs, ja, tas ir arī, protams, nu, mūsu darbs ar cilvēkiem, bet arī tie, kas īpaši negrib strādāt ar cilvēkiem, šīs ir iespējas ikvienam, ja, kaut vai iesācējam, atklāt priekš sevis kaut ko jaunu. Ja, tā kā esam gatavs jums dot informāciju, iemācīt un nu, sekojiet vienkārši līdzi un rakstiet mums varbūt privāti, ja, jo īpaši mēs neesam dāsnas ar reklāmām, ja, jo tomēr mēs darbojamies tādā sfērā, kur liela nauda mīl klusumu. jā, Valdiņ, es tev pilnīgi piekrītu. Es tiešām ļoti, ļoti gribēju atrast tādu versiju, tādus projektus, ja, kuros var būt abas puses, gan šie aktīvisti, gan arī tie, kuriem varbūt nav laika šīm aktivitātēm. Viņiem tiešām ir darbs, viņiem ir ģimene, viņiem ir visādas citas sabiedriskie pienākumi, ja. Bet šie projekti ir izmeklēti ļoti cītīgi, kas dara abās pusēs. Ja? Nu, vienkārši ienākat, apskatāties, kā tas strādā. Jūs neko nevarat zaudēt, jūs varat tikai un vienīgi vinnēt. Nu, no manas puses arī, lai tiešām gaiši svētki, lai labs noskaņojums, lai super veselība stipra un lai nākošais gads ir vēl ražīgāks par šo. Līdz nākošajai reizei. Un, Atam. kā saka vācieši, mīkstu slīdējumu jaunajā gadā. Gūteruč, Labi, atā! atā.